Lūgšana par spēku dzīvei. Mūsu debesu Tēvs, mēs nākam Tava svētā vaiga priekšā šajā brīdī. Ne savā spēkā, ne savā gudrībā, ne savā taisnībā, bet vienīgi Tava dēla, Jēzus Kristus asiņu dēļ un viņa vārdā. Mēs paceļam savas acis uz kalniem un jautājam, no kurienes nāk mūsu palīdzība? Un mūsu sirdis jau zina atbildi, Kungs. Mūsu palīdzība nāk no Tevis, kas esi radījis debesis un zemi. Tu esi alfa un omega, sākums un gals. Tu biji pirms kalni tapa, un tu būsi, kad zeme un debesis būs pagājušas. Tu esi tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Kungs, mēs pielūdzam Tevi, ne tāpēc, ka Tev būtu vajadzīgi mūsu vārdi, bet tāpēc, ka mūsu dvēseles slāpst pēc Tevis, kā briedis pēc ūdens strautiem. Tu esi svēts, svēts, svēts. Visa zeme ir pilna Tavas godības. Mēs noliecam galvas Tavā priekšā un pakļaujam Tev savas domas. Mēs brīdi klusējam, lai Tavs gars runātu tur, kur mūsu vārdi ir pārāk vāji. Tēvs, mēs nākam pie Tevis tādi, kādi esam. Mēs neko no Tevis nevaram noslēpt. Tu redzi mūsu nogurumu. Tu redzi tās naktis, kad miegs nenāk. Tu redzi tos rītus, kad ir grūti piecelties, kad diena stāv mūsu priekšā kā kalns, kurā nespējam uzkāpt. Tu redzi mūsu satraukumu par rītdienu, par darbu, par veselību, par mūsu bērniem, par cilvēkiem, kurus mīlam. Tu redzi tās vietas mūsu sirdīs, kurās ir ievainojumi, ko neviens cits nav pamanījis. Un pirms lūdzam par spēku, Kungs, mēs lūdzam piedošanu. Daudzkārt esam mēģinājuši dzīvot tikai pašu spēkiem. Mēs esam paļāvušies uz savu prātu, savu naudu, saviem plāniem un saviem draugiem, un aizmirsuši to, kas dod elpu mūsu plaušās. Mēs esam kurnējuši, kad Tu esi bijis uzticīgs. Mēs esam bijuši nepacietīgi, kad Tu esi bijis pacietīgs ar mums. Mēs esam teikuši vārdus, kas ir ievainojuši. Mēs esam klusējuši tad, kad vajadzēja runāt patiesību. Piedod mums, Tēvs. Mazgā mūs tīrus ar Jēzus asinīm. Dievs, radi mūsos šķīstu sirdi un atjauno mūsos pastāvīgu garu. Mēs ticam Tavam apsolījumam. Ja mēs savus grēkus izsūdzam, tad Tu esi uzticīgs un taisns, ka Tu mums piedod grēkus un šķīstī mūs no visas netaisnības. Paldies Tev, Kungs! Paldies par žēlastību, kas ir jauna ik rītu. Paldies, ka Tava uzticība ir liela. Paldies par maizi uz mūsu galda, par jumtu virs galvas, par cilvēkiem, kas mūs mīl. Paldies, ka Tu esi mūs nesis tad, kad domājām, ka ejam paši. Paldies par katru reizi, kad Tu esi pasargājis mūs no briesmām, par kurām mēs pat nezinājām. Un pāri visam, paldies Tev par krustu. Paldies, ka Tu nesaudzēji savu vienīgo dēlu, bet nodevi viņu par mums visiem. Ja Tu mums esi devis visdārgāko, kā gan Tu mums līdz ar viņu nedāvināsi visas lietas? Un tagad, debesu Tēvs, mēs nesam Tavā priekšā savu lūgumu. Dod mums spēku dzīvei. Ne spēku, ar ko lepoties, ne spēku, ar ko valdīt pār citiem, bet to spēku, kas nāk no augšienes. To spēku, ko dod Tavs svētais gars. To spēku, par kuru Tu saki, Tev pietiek ar manu žēlastību, jo mans spēks nespēkā varens parādās. Kungs, dod spēku mūsu ķermenim. Tu zini, cik daudz šai miesai ir jāiztur. Stiprini mūsu rokas darbam. Stiprini mūsu ceļus, kas ir kļuvuši ļodzīgi. Dāvā atpūtu, dāvā veselību, dāvā dziedināšanu tur,
kur ir sāpes. Ja tu vēl neesi atņēmis šo nastu, tad dod mums spēku to nest ar cieņu un ticību. Dod spēku mūsu prātam. Ir tik daudz balsu šajā pasaulē, kungs, un tik maz miera. Kliedz bailes, kliedz ziņas, kliedz mūsu pašu domas naktī. Klusini tās ar savu balsi. Dod skaidrību, kad jāizšķiras. Dod gudrību, ko paši nespējam rast. Un dod mums to mieru, kas ir augstāks par visu saprašanu, lai tas pasargā mūsu sirdis un domas Kristū Jēzū. Dod spēku mūsu sirdī. Spēku ticēt tad, kad mēs neredzam. Spēku cerēt tad, kad apstākļi saka, beidz cerēt. Spēku piedot tam, kurš nekad nav lūdzis piedošanu. Spēku mīlēt tos, kurus ir grūti mīlēt. Spēku palikt uzticīgiem, laulībā, ģimenē, darbā, draudzē, tur, kur būtu vieglāk aiziet. Kungs Jēzu, tu pats esi teicis: nāciet šurp pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Mēs nākam. Mēs noliekam pie tavām kājām to nastu, ko esam nesuši pārāk ilgi. Ņem to, kungs, un dod mums savu jūgu, kas ir patīkams, un savu nastu, kas ir viegla. Tu esi arī teicis: bez manis jūs nenieka nespējat darīt. Mēs to šodien atzīstam. Mēs esam zari, tu esi vīna koks. Tikai palikdami tevī, mēs nesīsim augļus. Tāpēc mēs nelūdzam, lai tu dotu mums spēku un paliktu malā. Mēs lūdzam, paliec mūsos un ļauj mums palikt tevī. Mēs turamies pie tava apsolījuma, ko tu esi devis ar pravieša muti. Kas cer uz to kungu, tie dabū jaunu spēku, tā ka viņiem aug jaunas spārnu vēdas kā ērgļiem, ka viņi skrien un nepiekūst, ka viņi iet un nenogurst. Kungs, lai tas piepildās mūsu dzīvē, lai mēs skrienam un nepiekūstam, lai mēs ejam un nenogurstam. Debesu Tēvs, mēs lūdzam ne tikai par sevi, mēs lūdzam par savām ģimenēm. Svētī mūsu vīrus un sievas, mūsu bērnus un mazbērnus, mūsu vecākus. Sargā tos, kas ir tālu no mājām. Sargā tos, kas šodien ir slimnīcā, tos, kas gaida diagnozi, un tos, kas sēž pie sava mīļā cilvēka gultas. Sargā tos, kas šodien apglabāja sev mīļu cilvēku. Kungs, esi viņiem tuvu, jo tu esi tuvu tiem, kam salauztas sirdis, un tu palīdzi tiem, kam satriekts gars. Mēs lūdzam par savu draudzi. Dod tai spēku būt par gaismu šajā tumšajā laikā. Svētī mūsu mācītāju, svētī tos, kas kalpo klusībā, un tos, kurus neviens nepamana. Mēs lūdzam par savu tautu un par savu zemi. Dāvā mieru, dāvā patiesību, dāvā atmodu. Lai daudzi, kas šodien iet bez cerības, sastop dzīvo Kristu. Un Kungs, dod mums drosmi. Drosmi liecināt par tevi tur, kur strādājam un dzīvojam. Nevis ar skaļiem vārdiem, bet ar dzīvi, kurā citi var saskatīt tevi. Lai mūsu spēks nav tikai mums pašiem, bet lai tas kā dzīvā ūdens straume plūst pie tiem, kas ir izslāpuši. Tēvs, mēs nezinām, kas būs rīt, bet mēs zinām, kas rītdiena tur savā rokā.
Ja mums nāksies iet caur nāves ēnas ieleju, mēs nebīsimies ļauna, jo tu esi ar mums. Tava gana nūja un tavs zizlis mūs iepriecina. Dievs ir mūsu patvērums un stiprums, tiešām spēcīgs palīgs bēdu laikā. Tāpēc mēs šodien nododam tev visu, kas mēs esam. Mūsu rokas, lai tās dara tavu darbu. Mūsu kājas, lai tās iet tavus ceļus. Mūsu lūpas, lai tās runā tavu patiesību. Mūsu sirdis, lai tās pieder tev vienam. Un visu mūsu dzīvi, lai tā nes godu tavam vārdam. Lai notiek nevis mūsu griba, kungs, bet tava. Un tā kopā ar apustuli mēs pilnā pārliecībā sakām: es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Paldies tev, ka tu klausies. Paldies tev, ka tu jau darbojies un atbildi. Svētī un pasargā mūs, lai tavs vaigs spīd pār mums un lai tu esi mums žēlīgs. Lai tu paceļ savu vaigu pār mums un dod mums mieru. To visu mēs lūdzam mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus svētajā vārdā. Āmen.